Re, viss ēters ir te! Kaut arī daudz tiek runāts par ārstu pārslodzi pandēmijas laikā, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta izsaukumu skaits aizvien samazinās. Novembrī salīdzinājumā ar oktobri tas sarucis par aptuveni 10%. Tā liecina šodien valdībā iesniegtā Veselības ministrijas informācija. Oktobrī dienests izpildīja vidēji 983 izsaukumus dienaktī, bet novembrī to skaits sarucis līdz 967. Šāda tendence vērojama arī ilgākā laika periodā. 2017. Gadā NMPD brigādes devās uz 440 tūkstošiem izsaukumu, 2018. Gadā uz 403 tūkstošiem, 2019. Gadā neatliekamā palīdzība pie pacientiem izbrauc vairāk nekā 360 tūkstošus reižu, bet pērn gandrīz 350 tūkstošus reižu. Tātad izpildīto izsaukumu skaits sarucis visā pandēmijas laikā. NMPD brigāžu skaits gan šajos gados īpaši nav mainījies. To ir ap 170. Pandēmijas viena no ietekmēm ir tā, ka zvanu skaits kopumā kritās, jo gan pirmajā, gan otrajā, gan arī šeit trešajā vilnī jāatzīmē, ka mēs saņēmām ļoti daudz ienākošos zvanus, kas kopumā bija dažāda veida jautājumi, bet ne izsaukumi. Tātad pacienti, arī jāsaka, pandēmijas ietekmēja mazāk ir traumas, mazāk darba traumas, mazāk auto avārijas negadījumi, jo cilvēki vienkārši vairāk atrodas mājās un ir mazāk dažādu veidu notikumi. Liena Cipule arī uzsver, svarīgi, ka dienests jau vairākus gadus izglīto sabiedrību, lai samazinātu nepamatotu izsaukumu skaitu.